Re, viss ēters ir te! Straujais cenu pieaugums gandrīz visam un prognozes, ka šis kāpums neapstāsies, politiķiem liek domāt par dažādiem atbalsta mehānismiem iedzīvotājiem. Lielākais cenu šoks būs rudenī, iestājoties nākamajai apkurss sezonai. Un Labklājības ministrija ir sagatavojusi virkni priekšlikumu inflācijas ietekmes mazināšanai. Valsts naudas maka turētāja Finanšu ministrija gan brīdina, ka varbūt nepieciešami papildu līdzekļi, lai iecerēto īstenotu. Atbalsta variantus šodien apsprieda Saeimas sociālo un darba lietu komisijā. Plašāk stāsta Madara Līcīte. No Finanšu ministrijas puses lielākais atbalsts ir pietiekami fokusētam mājokļu pabalstam un pensiju agrākā indeksēšanai, bet tikai šim gadam neredot ilgtermiņa finansiālu ietekmi. Labklājības ministrs sola, ka pensiju indeksācija būs jūtama. Indeksācijas koeficients šogad ir sagaidāms dāsns, nodēļ tā, ka inflācijas pieaugums arī ir bijis ļoti liels. Pēdējo 12 mēnešu laikā, teiksim, šis vidējais inflācijas pieaugums, es sagaidu, ka tie varētu būt arī 10%, vismaz 10% apmērā. Sākot no šā gada decembra daļai pensionāri tiek solīts arī jauns vienreizais pabalsts reizi gadā. Tiem, kuriem pensija ir mazāka par 500 eiro, decembrī izmaksātu pabalstu, lai summa sasniegtu šos 500 eiro. Tāpat tiek plānota transporta pabalsta palielināšana personām ar invaliditāti. Vēl viens no ierosinājumiem paredz mājokļu pabalsta pārskatīšanu. Valsts līdzfinansējums pašvaldībām mājokļu pabalstam veidotu 50%. Komisijas deputāti rosina vēl meklēt iespējas iedzīvotāju atbalstam un aicina arī seniorus domāt par izdevumu optimizāciju. Pēc šīs ziemas pensionāri trūks daudz nabadzīgāk, un tas slodze uz pašvaldībām, pēc mājokļu pabalstiem un citiem pabalstiem pieaugs. Tad labāk varbūt mēs valsts līmenī izdomāsim universālu kompensāciju viņam, nekā noguldīsim visus pašvaldību. Mums arī sabiedrībā ir tā tendence dzīvot pa vienam, kas ir daudz dārgāk, un patiesībā, ja mēs skatāmies tiešām no siltuma, elektrības un daudzām lietām, mēs dzīvojot pa vienam, tas izmaksas ļoti dārgas. Es saprotu, ka tas izklausās pēc Tindera senioriem, bet būtībā tas no veselības viedokļa daudz, daudz labāk. Nākamgad varētu tikt paaugstināta minimāla alga no 500 līdz 640 eiro. Un kā viena no lielākajām pārmaiņām ministrs sauc minimālā ienākuma reformu, kas plaši skartu to, kā valsts uzlūko minimālos ienākumus un to slieksni. Latvijas pensionāru federācijas vadītāji uz priešlikumiem raugās pozitīvi, taču piesardzīgi. Vai tagad ne tik vien šogad, bet arī turpmāk pensiju indeksācija notiek septembra mēnesī. Vislabāk jau būtu, ka tas turpinātos arī nākošajos gados. Ja kādreiz teica, ka trūcīgie pensionāri reņģēdāji, reņģis vairs nopirkt nevar. Par minēto ierosinājumu pieņemšanu vēl jālem gan valdībai, gan Saeimai nākamā gada budžeta projekta ietveros. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.